Globālās uzņēmumu nodokļu reformas mērķis ir novērst situāciju, ka lielas starptautiskas kompānijas reģistrējas zemu nodokļu teritorijās, faktiski turpina pelnīt valstīs ar augstiem nodokļiem. Reformā ir divi tā sauktie pīlāri – digitālo pakalpojumu nodoklis, ko būtu jāmaksā piemēram Google, Netflix, Meta un citiem milžiem par katrā valstī pārdotajiem pakalpojumiem, kā arī globāla minimālā uzņēmumu ienākuma nodokļa likme 15% apmērā. Eiropas Savienība, kā arī vēl virkne valstu, otro pīlāru ir ieviesušas sākot ar šo gadu. Latvija ir starp Eiropas Savienības dalībvalstīm, kas izmantojušas tiesības ieviešanu atlikt uz 6 gadiem, un šobrīd steigšus virza vajadzīgo likumu Saeimā. Likuma teksts jau tagad ir tik komplicēts un pilns ar dažādiem terminiem, ka juridiskais biroja Saeimas komisijas sēdē pat apšaubīja tā atbilstības satversmei. Tām, ka pagaidām no reformas ir vairāk juridiskas galvas sāpes nekā redzama ieguvuma, piekrīt arī Sorainen nodokļu eksperts Jānis Taukačs. Nav noslēpums visā Eiropas Savienībā jau runā, ka tas ir ārkārtīgi sarežģīts likums, ārkārtīgi sarežģīta direktīva, kur ieviešana prasīs milzu resursus ne tikai administrācijām, bet arī pašiem uzņēmumiem. Līdz ar to tas nav nekāds brīnums, ka ir 5 valstis, kuras ir izvēlējušās izmantot šīs atlikšanas tiesības. Direktīva faktiski nozīmē, ka meitas kompānijām valstīs, kurās ir zema uzņēmuma nodokļa likme, kā tas peļņas neizņemšanas gadījumā ir arī Latvijā, papildu nodoklis jāsamaksā mātes kompānijas valstī, lai kopumā samaksāti būtu vismaz 15% no peļņas. Ir gan daudz izņēmumu. Sistēma attiec tikai uz uzņēmumu grupām ar vismaz 750 miljonu eiro apgrozījumu. Finanšu ministrija lēš, ka šādu mātes kompāniju Latvijā varētu būt nevairāk kā 3, iespējams arī tikai 2. Viens no iemesliem, kāpēc direktīvas ieviešana atlikta, ir, lai nebūtu šo dažu uzņēmumu dēļ jātērē nauda nodokļu administrēšanai. Šāda sistēma, ja viņi ievieš uzreiz, valstsaimniecības dienesta viņi jāievieš automatizēti. Ja? Un šeit ir tomēr ievērojams izmaksas, lai šādu sistēmu ieviestu. Un šajā gadījumā daļai varētu būt šī atlikšana nozīme, ka nav šo izmaksu. Viens no šiem dažiem uzņēmumiem ir IT preču vairuma tirgotājs Elko grupa. Tas strādā vairāk nekā 10 dažādās valstīs un kopējais apgrozījums pārsniedz 1 miljārdu eiro. Kompānijas direktors Svens Dinsdorfs stāsta, direktīvas atlikšana Latvijā uzņēmumam dzīvi neatvieglo. Drīzāk pat otrādi. Vienīgais, ko tas maina, ir tas, ka mēs būsim spiesti aprēķināt šo nodokli kādā citā valstī, kādā meitas uzņēmumā, valstī, kur adaptējas šo direktīvu. Nu, respektīvi, Latvijai potenciālajā nodokļu maksājumi, ja tāda mums būtu, viņi iesecina. Par kādām summām varētu to teikt? Nav jausmas, ja godīgi, jo mums jāpieņem gala lēmums, kurā valstī mēs šo aprēķinu veiksim. Un, protams, tur ir vietējās nianses, kā šī direktīva tieši adaptēta. Dinsdorfs norāda, tas, ka direktīva Latvijas gadījumā liek uzņēmumu ienākumu nodokli samaksāt kādu meitas uzņēmumu valstī, rada papildu slogu. Nāks iedziļināties citu valstu noteikumos, algot konsultantus. Liels apgrūtinājums ir tas, kad mums būs jāveic šis aprēķins tomēr svešā valstī salīdzinoši, respektīvi mums visi finanšu centri atrodas šeit Rīgā, Latvijā. Mums būs jāiedziļinās vietējā specifikā, jāizmanto konsultanti, protams, kas ir papildus izmaksas. Un, diemžēl, ja būs kāda komunikācija un pretenzijas no attiecīgās valsts nodokļu administrācijas, tad arī viss šī komunikācija būs teiksim, krietni apgrūtinātāka. Kamēr lielo mātes uzņēmumu Latvijā ir maz, daudz vairāk ir dažādu starptautisku kompāniju meitas uzņēmumu un filiāļu. Viens piemērs – Laima, Spilva un citu zīmolu pārtikas produktu ražotāja Orkla Latvijā īpašniece ir Norvēģijā reģistrēta kompānija. Arī Norvēģija ar šogad ir ieviesusi minimālo UIN principu. Tātad par peļņu Latvijā Orkla grupai varētu būt jāmaksā nodoklis Norvēģijā. Vai tas tā tiešām būs? Pats uzņēmums gan tieši atbildi nesniedz, vien norādot, ka ievēros valstu normatīvos aktus. Orkla ir pārskatījusi savu pozīciju attiecībā uz otro pīlāru un neparedz būtisku nodokļu izmaksu pieaugumu grupai. Tomēr no grupas puses tiks palielināti resursu tēriņi, kas būs saistīti ar atbilstības un ziņošanas pienākumu pārvaldību pēc direktīvas īstenošanas. Finanšu ministrija lēš, ka Latvijā ir aptuveni 300 meitas kompāniju un filiāļu, uz kurām minimālā UIN likme attiecas.
Ministrijas pārstāvis Andrejs Birums atzīst, līdz ar reformu Latvijas īpašais uzņēmuma nodokļu režīms lielām korporācijām kļuvis mazāk pievilcīgs. Tagad ministrija strādā pie idejām, kā panākt, lai par peļņu Latvijā ārvalstniekiem piedrošīja uzņēmumu arī nodokļu, tomēr maksātu šeit. Veikt maksājums elastīgā kārtā, protams, Latvijas budžetā, bet saistībā ar šo te pīlāru divu aprēķinu, lai viņiem nerastu šīs saistības. Tādi priekšlikumi tiek pārdomāti. Nodokļu eksperts Taukačs spriež, ka globālā uzņēmuma nodokļa reforma Latvijā ieguvums nedod, taču lielāks pienesums varētu būt no tā sauktā pirmā pīlāra, jeb digitālo pakalpojumu nodokļa. Taukačs gan norāda, ka tas pagaidām ir iestrēdzis Amerikas Savienoto Valstu skepses dēļ un nav zināms, vai to izdosies ieviest. Līdz ar to, tas, kas notiks visdrīzāk, katra valsts sāks ieviest savu digitālo pakalpojumu nodokļu sistēmu. Un līdz ar to tam lielajām digitālajām kompānijām nāksies sadzīvot ar ļoti daudz dažādām sistēmām visā pasaulē. Finanšu ministrijas pārstāvis Birums gan uzsver, ka tehniskais darbs pie globālā digitālā nodokļa ieviešanas joprojām turpinās, taču arī viņš atzīst, ka izšķiroši būs ASV nostāja, ko varētu ietekmēt gada nogalē gaidāmās prezidenta vēlēšanas.